Viņas smaida, smaida un nebeidz smaidīt. Centra virsārste Karīna Beinerte un ambulatorās komandas vadītāja Liena Vītola rāda jaunās telpas. Pirms trim dienām no novietnes Gaiļezers šurp pārvesti 10 pacienti, kuriem jāatrodas stacionārā. Un viņām esot sajūta, ka taureņu uz sienām un vide šeit ārstē tāpat kā zāles un sarunas. Ir ļoti liels prieks nākt uz darbu un liels smaids ar jaunas sēkas, kur var katru rītu atnākot uz darbu, satikt kolēģus, pasmaidīt viņiem, jo šeit tā daba vide ir atvērtāka un tad arī uzreiz var satikt citus. Un vakardien bija arī pirmais jaukais moments, kad es redzēju, ka pacients staigā pa šo telpām, redz tās mūsu jaunās instalācijas un pasmaid, un viņam ir prieks. Un es domāju, cik skaisti redzēt gaitenī, kad arī tie, kam tas ir paredzēts, tiešām to izbauda arī. Te atradīsies gan dienas stacionārs, gan stacionārs. Diemžēl, atverot jaunās telpas, rindu ir izdevies saīsināt, bet tā joprojām ir gara. Pie bērnu psihiatra var nokļūt uz pirmreizēju konsultāciju apmēram 5-6 mēnešu laikā, tā kad nav vairs tie divi gadi, kas ļoti daudz, kas daudz kur tika izskanējuši. Bet, diemžēl, psiholoģiskā palīdzība nav tik pieejama mums. Tur vēl aizvien rindas ir ļoti, ļoti garas, un mēs ceram, ka ar laiku varēsim paplašināt psiholoģiskā pakalpojuma pieejamību. Bet var tas jaunais gaidītās 5-6 mēnešus? Kā kurš? Mums ir arī veids, kā mēs atlasam. Pacienti, kas ir steidzamāk, mēs apskatām viņus ātrāk. Šī ir arī pirmā programmas bērnu slimnīca auga ēka, kas Torņakalnā uzbūvēta pilnīgi no jauna. Šis būs centrs, kas veicinās visu pacientu, vai tie būtu bērni vai pusaudžu jauniešu, kas veicinās viņu atveseļošanos, jo vide arī ārstē. Otrs ir, šeit strādās vairāk kā 100 cilvēki, kas ir iesaistīti šajā bērnu un jauniešu atveseļošanas procesā. Visu centru caurvīja taureņu tēma. Ārstes stāsta, kā apzināti lūgušas izvairīties no bērnišķīgiem zīmējumiem, jo palīdzība tiek sniegta plašam lokam no mazuļa līdz pusaudzim. Mēs strādājam ar ļoti, ļoti maziņiem, kur ir, teiksim, autismas, neirālās attīstības traucējumi. Mēs strādājam ar lielākiem bērniem, kur ir, teiksim, trauksmes, depresijas un arī paškaitējums. Tā kad pilns spektrs, strādājam ar visiem. Centra platība ir vairāk nekā 4000 kvadrātmetri. Būvniecības kopējās izmaksas ir 10 miljoni eiro, un tā tapšana atbalstīja gan lielie ziedotāji, gan līdzcilvēki. Aikīns Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.